Apstākļi jau tad jauniešiem šajā te vasarā droši vien arī būs aktualitāte. Nu, kur atrast darbu, kā nodarbināt un galu galā, lai nopelnītu ar kādu latiņu un saprast, ka tas latiņš ir kāda vērtība. Kā tad šobrīd ir tā situācija, tas jauniešu darbs vispār ir pieprasīts, jo vienmēr jau vajag jaunu cilvēku, vajag pēc fiziskiem datiem, bet pēc pieredzes vismaz tā, lai būtu kāda 50 gadu darba pieredze. Nu, jāatzīst, ka šis jautājums ir aktuāls ne tikai jauniešiem, kuri šobrīd atrodas savas skolas brīvlaikā, bet arī viņu vecākiem un, protams, arī darba devējiem un arī viņu jaunajiem darba kolēģiem. Jo ir svarīgi nošķirt to, ka cilvēks nāk uz darbu, viņš nevienmēr zina tos nosacījumus, kādi valstī pastāv, kādas ir minimālās algas prasības, kāda ir minimālā darba laika nosacījuma, un līdz ar to gan vecākiem, gan darba devējiem vajadzētu šos noteikumus pašam zināt, ievērot un ievest šo jaunieti pareizā tiesiskā tādā tā kā attiecībās, lai būtu korektas un atbilstošas likumam. Man, paziņām individuāliem uzņēmējiem, nelieliem uzņēmējiem ir iznākušas sarunas. Viņi tā kā aicina darbā cilvēks, atnāk jaunieši. Ja? Un tas pirmais ir, ko viņš saka, es gribētu pelnīt 300, 400, 600 latus. Un vienmēr tie mani kolēģi viņi tā kā nedaudz pārsteigt un saka, bet par ko tad tu gribi to naudu saņemt? Kādas tad ir šīs attiecības? Tad jaunietis darba tirgu, tas piedāvājums, ko viņš piedāvā? Nu, pirmkārt, jaunietim jau grūti ir noteikt sev to lielo atlīdzību, ja viņš neko nemāk. Savukārt, ja viņam ir labas prakses un iemaņas, tādā gadījumā viņš var sev izstādīt ar augstāku cenu un pieprasīt šo atlīdzību, piemēram, nu, ja viņš māk ar datoriem strādāt, veiksmīgi programmas taisīt un mājas labs izgatavot tādā gadījumā, viņam tiešām šis... Tirgus vērtība, pievienotā vērtība augsts. Savukārt, ja viņam visi tie procesi ir jāmāca, jābūt ir darba audzinātājiem, kurš iemāca ierāda šos darbus kā veikt, tādā gadījumā, nu, varbūt darba devējs vēl padomās, vai šādi darbinieki izvēlēties vai neizvēlēties. Es te atvēru vienu mājas lapu, kas ir tieši saistīta ar jauniešu darbiem, un tad paši jaunieši arī dalās savā pieredzē, un, nu, muša, nu, tas nicknames, jeb tas vārdiņš. Pirmā darba pieredze šī nebūtu, jo pagājušā gadā strādāja foršu darbu, kurā praktiski nekas nebija jādara. Saņēma minimālo darba algu, nu, tāda luņa laišana sanāca, tāpēc moši jāpaskatās, varbūt kaut ko es varu dabūt, kaut ko rimī, vismaz nauda nāk, neko labāk. Nu, tā valoda ir diezgan pabaisa, bet saprast var. Nu, es domāju, ka jebkurš darba devējs grib iegūt arī, nu, domā par savu uzņēmumu attīstību, peļņu un tā tālāk. Iespējams, ka ja nedod viņam darbu un tāpat laikā arī maksā, tad varbūt viņš domā par kaut kādu perspektīvu piesaistīt šim uzņēmumam konkrētus darbinieks nākotnē. Tomēr pamatos darba devējs jau grib arī kaut kādu atdevi un varbūt tās ir kungam bijis, jaunkungam bijis kāds pazīstams un nemaz darba devējs vai vadītājs un nav licis viņam strādāt pieņems tikai dēļ šī iemesla. Kādi ir tie galvenie pārkāpumi, kurus tad uzņēmēji var veikt pret šo te jaunieti? Nu, tur, es nezinu, nesamaksā naudu, liek strādāt 12 stundas pagrabā, kur lampa kūp un dzīve lēnām drūp. Pirmkārt jau likums saka to, nosaka, kuros darbos drīkst nodarbināt, kā arī nosaka, kuros darbos aizliegts nodarbināt. Nu, un, piemēram, alkohola apritē nedrīkst iesaistīt jauniešu līdz 18 gadiem, ja, tāda nepilngadīgas personas. Nu, un ja mēs zinām, ka vasaras kafejnīcās biznesam ir grūti pastāvēt, ja netiek tirgots alkoholiskie dzērieni tādā gadījumā, nu, šāda veida kafejnīcās vispār nevarētu piesaistīt šos jauniešu darbus. Savukārt, vasaras kafejnīcas, kurām tieši ir šī aktīvā sezona un sakrīt ar skolēnu brīvlaiku, tad viņiem būtu nepieciešami tieši šādi darbi. Bet te galvenie pārkāpumi, kuriem jūs esat sadūries? Pirmkārt, darba laiks. Netiek ievērots darba laiks. Tātad bērniem no 13 līdz 15 gadiem nedrīkst strādāt ilgāk pa 4 stundām. Kaut kā tiek fiksēts, tad bērns atnāk uz šo te darbu un tad tas uzņēmēs, nu, es nezinu, karteņu, kurā tad rūpnīcās parasti rāda tas automāts fiksē, cikos tu ienā, cikos tu izē. Zemiņu novākšanā, protams, šādas automāti netiek uzstādīti, ja, bet to mēs izsacinām no šo jauno cilvēku vārdiem, ja. Un viņi arī taču pasaka, 8:00 atnāca, 5:00 iet projām, līdz ar to šie darba laika pārkāpumi ir. Nu, un vēl jāsaka, ka ir arī bijuši gadījumi, ka vispār šīs darba attiecības tiek slēptas un netiek slēgti darba līgumi, tātad nereģistrēti bērni tiek nodarbināti, un šajā gadā 11 personas jau tika konstatēts, ka šādā veidā
bija iesaistīts darbos. Zajiet, es atceros savā laikā, nu latvieši tādi strādīgi tauti, mēs bijām Vācijā Rīgens salā studenti, strādājām rakām telefonu kabeļiem tos grāvis, un bija tā, ka sēdēja vācietis, kurš mūs uzraudzīja, un mēs bijām nostrādājuši 4 stundas, ja, un tieši tā kā, nu, kā Vācijā ir pieņemts ordnung kārtība. Pulksteni, divos, viss, a mums tur palicis tāds mazs gabaliņš, ko tad tu tur, mēs pabeigsim. Rītā 9:00 atnāksiet un arī pabeigsiet. Tad tur tā kārtība ir tā. Vai pie mums, teiksim, ja paši jaunieši izrāda vēlmi strādāt vairāk, vai viņi var pierunāt to darba devēju un vai tas ir pārkāpums? Nu, pirmkārt jāsaka tas, ka noteikumi nav izdomāti, lai kaut ko ierobežotu vai kaut ko, lai grūtāk kādam būtu šīs attiecības dibināta vai pastāvēt. Ja, noteikumiem ir savs pamats. Un ja, piemēram, ir bērniem ierobežojums laika ziņā, tad pirmkārt jāsaprot, ka bērni ir fiziski, viņiem ir fiziskās pārslodzes var rasties, ja, un viņi nevar tik ilgi strādāt nogurums, un pie noguruma var rasties dažādi. Tagad ir 30 grāta jā, laukā turēt to bērnu. Var rasties dažādi nelaimes gadījumi, kuru beigās, kur rezultātā iznāk tā, kā mums bija arī taisījām filmiņu par bērnu nodarbināšanu, ja, tā tematiska filmiņa, kur jaunietis bija gājis strādāt dēļ tā, lai nopelnītu velosipēdu, ja, un beigās sanāta situācija, ka viņam tas velosipēds nebija vajadzīgs, jo šajos darbos notika viņam nelēmas gadījums, un vairāk viņš šo stūru nevarēja noturēt rokās, jo viņam tika nozāģēta roka. Yes. Jā. Ir arī tādas situācijas arī ir līdz ar to. Vai jaunieši ir arī jāapdrošina šādos, nu tātad mēs ņemam jaunietu darbā kaut kādiem nosacījumiem veselības? Papildus jāapdrošina nav, jo šis darba algas, izmaksāja darba algu, tiek maksāt sociāli nodokļi, kuri arī paši ietver šīs apdrošināšanas iemaksas. Nelegālā darba spēka aprite, kāda šobrīd ir, un vai vasarā tā palielinās salīdzinājumā ar citiem laika periodiem? Zinu, kā ir pieprasījums, arī līdz ar to arī ir piedāvājums, jo vairāk attīstās ekonomika vai ēna ekonomika vairāk attīstās, jo vairāk arī sāk strādāt nereģistrēti, un, ja piemēram, salīdzina tos datus, kas ir bijuši mums pagājušā gadā, attiecīgajā periodā ar šī periodu, pieaugums ir 60% konstatēto nereģistrēto nodarbināto. Ja pagājušajā mums bija ap 500 cilvēkiem, ja, tad šogad jau 1100 cilvēku. Tas ir ļoti, ļoti liels pieaugums, kurš parāda to situāciju, kāda šajā valstī pastāv. Sakiet, tirgus jau diktē savus noteikumus, un mēs jau varam izdomāt likumus, kādus gribam, bet nu, brīvais tirgus tomēr rada savus nosacījumus. Mums ir trūkums ar kvalificētu darba spēku, vai tas, ka vērsies vaļā tas darba tirgus, tā tiešām ir, tas ir tāds priekšnosacījums, ka ir jāvar vaļā darba tirgus un jāļauj arī ieplūst iekšā, nu, es nezinu, lētākam, kvalificētākam vai jāatvieglo šī brīvā darba tirgus aprite. Nu, jāatzīst, ka grūti teikt par kvalificētu vai nekvalificētu darba spēku. Ir svarīgi arī atcerēties to, ka mums joprojām ir ļoti liels augsts bezdarba līmenis, kas arī ir potenciālie darba ņēmēji, līdz ar to, nu, par šā tirga atvēršanu ir jādomā, protams, politiķiem, bet arī jāatcerās to, ka mums arī ir ļoti daudz personu, kuru nav iesaistīti darbā, bet viņu kvalifikācijas, ja mēs viņus neiesaistīsim, pamazām ar vienu zūd. Kas ir jaunas likumdošanā, ja, lai mēs varētu izskaust situāciju, ka cilvēki strādā bez darba līgumiem? Tādi īsti Īsts recepts nav šobrīd. Mēs esam daudz ko darījuši, lai izmainītu jau šobrīd šos likumus, piemēram, kaut vai to, ka nereģistrēt šo darbinieku valsts ieņēmuma dienestā, tad noslēdz darba līgumu, viņš ir jāreģistrē valsts ieņēmuma dienestā, un tikai pēc tam tu vari sākt strādāt. Vēl papildus, tad šie normatīvie ir devuši arī šos rezultātus, ja, kā mēs teicām, ka mēs vairāk pa 60% esam konstatējuši. Tomēr šie normatīvo regulējumi, ja normatīvo aktu regulējumi, tikai parāda to, ka ir pareizais virziens, mēs varam vairāk konstatēt, bet vai tādā veidā mēs mazinām nereģistrētu nodarbinātību, to nevar teikt, jo viņas izmēri tāpatās apmēri diezgan lieli. Un nobeidzot, noslēdzot mūsu sarunu pavisam īsi, ir tas izmēģinājuma laiks, un zināms, ka daudzi uzņēmēji to izmanto tā pieņem darbinieku, nostrādāt to izmēģinājuma laiku nākošo, vienkārši, lai nebūtu jāslēdz līgumu. Nu, tad visiem skatītājiem arī var teikt, ka
ja gadās tādas situācijas, ka darba devējs saka, no parādi, kā tu pastrādās, pēc tam es skatīšos, vai tev pieņem darbā, tātad tā nedrīkst darīt, tā likums nenosaka. Ir iespēja noslēdz darba līgumu, un šīs darba līguma ietvaros nosaka pārbaudi. Laiks. Jā, nosaka pārbaudes laiks. Tad jānoslēdz līgums, un jā. Tad līguma ietvaros jau ir šis pārbaudes laiks. Un kas vēl var papildināt, ka tad arī atvieglot atlaišanas procedūra ir. Labi, nav tik sarežģīta. Paldies jums, ka radāt iespēju.